Tagad, pēc 18 gadiem, kas no tās dienas pagājuši, Liepājas iedzīvotāji ir laimīgi un lepna prieka pilni jūs, augsti godājumais valsts prezidenta kungs, atkal redzēt un sveikt savā vidū. Ja toreizējo sajūsmu un prieku vēl varēja apēnot domas par priekšā stāvošām karstām cīņām un gandrīz nepārvaramām darba grūtībām, tad tagad, kad visi šķēršļi un kavēkļi nobīdīti no ceļa un visa tauta vienprātībā un sajūsmā sveic savu vadoni, arī Liepājas iedzīvotāji patiesā sirdspriekā šodien apsveic jūs Liepājā kā Latvijas valsts galvu, valsts un ministru prezidentu un Latviju tautas diženo vadoni. Šie 18 gadi pierādījuši visiem, kā vēsturiskā latviešu tautas taisnība un patiesība uzvarējusi, un kā līdz ar viņu uzvarējuši arī tie, kas ar šo taisnību un patiesību bija derību slēguši. Liepājnieki, viesi no Liepājas apkārtnes, viesi no tālās Rīgas un no citām vietām. Valdības locekļi, valdības iestāžu, pašvaldību iestāžu un organizāciju pārstāvi. Esiet visi sirsnīgi sveicināti šī brīdī, kad mēs še tūkstoši skaitā
esam pulcējušies svinīgā brīdī, lai būtu visi līdz dalībnieki, lai būtu visi liecinieki, kā atkal viena jauna skola pacelsies Liepājā, viena jauna skola pacelsies Latvijā. Jauna un skaista liela skola, kura būs lepnums, ne tikai vien daiļums Liepājai, bet arī tālai apkārtnei. Audzinātāji, skolotāji, audzinātāji arī vecāki. Nostājieties paši, stingri un stāviet stingri uz Latvijas zemes. Noteikti un skaidri turiet 15. maija līniju.